Bet Baltijas jūrā gulst tūkstošiem un tūkstošiem tā saukto spoku tīklu. Nevienam nevajadzīgos un zvejnieku nozaudētos zvejas rīkos sapinas un lēnā nāvē mirst jūras iemītnieki. Problēmas risināšanai nu sākts pilotu projekts un pirmie spoku tīkli izcelti. Turpina Judīta Čunka. Netālu no Engures ostas, apmēram 5 kilometrus no krasta, guļ velkonis, kas nogrims vēl pirms otrā pasaules kara. Un ostas darbu laikā atklājies, ka ap vraku sakrājušies nozaudētie tīkli. Ik gadu Baltijas jūrā tiek pamesti apmēram 10 tūkstoši zvejas rīku dažādu tīklu. Un šādi tīkli paši savā nodabā turpina zvejot daudzus jo daudzus gadus, apdraudot gan zivis, gan citus jūras dzīvniekus, un arī apdraud kuģu satiksmi. Spoku tīklu izcelšana ir sarežģīta lieta un dārga, saka Engures ostas pārstāvis. Ir jāpiesaista tehniskie nirēji, un nirēja komanda strādā 20 metru dziļumā. Tas tīkls ir faktiski iejaudzis šajā korpusā, viņš ir smiltīs. Tas viss ir roku darbs, pie tām pilnīgā tumsā un dziļumā. Un tas nav, galvenais, tas nav darbs amatieriem, tas ir darbs tikai profesionāli. Tur ir kuģis, viņam pāri tīkls noklāts. Sākam skatīties, kā aiz kura gala var to sākt nosņemt. Kamēr neko neaiztiek redzamība, kā jau teicu, kaut kā 2-3 metri bija. Kad sāk kaut ko darīt, tad uztausti. Zīves vēl kaut kā var būt, varbūt arī paliek, bet nu, ronis jau tiek iekšā, tad šapukšā papeldēs, viņš jau nezin, kā tur vēlāk tikt. Nirēji darbojas jau otro dienu. Laiks, cik ilgi drīkst strādāt zem ūdens, ir ierobežots. Vispirms vajadzēs apsakot vraku un izplānot, kā tīklus savākt. Atrastos spoku tīklus nirēji griež pa gabaliem un piesien tos pie zemūdens gaisa maisiem, kuri uzpeld virspusē. Izvilktos spoku tīklu fragmentus nogādās Rīgas Tehniskās universitātes Jūras akadēmijā. Pētnieki norāda, ir jādomā, kā aizstāt neilona un poliamīda tīklus ar jaunas paaudzes izstrādājumiem. Nodot jau viņus laboratorijās un pētīt gan mikroplasmas kontekstā, gan arī iedot studentiem izaicinājumu rudenī izdomāt, ko darīt otrreizējā pārstrādē ar šiem tīkliem. Šos darbus finansēs no līdzekļiem, kas iegūti Neste Latvija akcijā attīri Baltijas jūru no spoku tīkliem. Mums ir līdzekļi, mēs varam sasaistīt kopā gan sabiedrību, kas uzpildās mūsu degvielas uzpildes stacijās, gan arī cilvēks, kam rūp vide, kam rūp Baltijas jūras tīrība. Protams, ir ļoti viegli pārmest kaut ko pār bortu un aizmirst par to, bet mēs zinām, ka tur apakšā ir būtnes, kam tas traucē. Izceltajos tīklos rēgojas zivis, dažas vēl dzīves un arī jau daļēji sadalījušās. Tīklos palicis arī viss cits, ko straume nesusi sev līdzi. Ka te ir jauni tīkli, kas ir sapinušies jau iepriekšējos tīklos. Līdz ar to ir grūti pateikt, kāds tieši zvejas rīks tas ir bijis. Viņi ar dažādām tīklu acīm, dažādu materiālu. Šeit ir arī, piemēram, mēs varam redzēt pavisam mazi. Judīta Čunka, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.